Lauku viensētā, kur nereti līdz tuvākajai apdzīvotajai vietai mērāmi pat 11 kilometru, ceļš ir vienīgā saikne ar ārpasauli. Kaut arī laukā puteņo, ir jānokļūst pēc pārtikas vai zālēm, tāpēc sniega tīrītājs aizputinātā ceļa galā alleš tiek īpaši gaidīts. Kalsnavas pagastā tehnika tiek darbināta jau no agra rīta un darbs nebeidzas līdz pēdējam piebraucamajam ceļam. Pats pagasta pārvaldnieks seko līdzi, lai kalsnavieši sniega dēļ netiktu izolēti no ārpasaules. Apmēram puse no darba apjoma ir tieši piebraucamie celiņi viensētām. Nu kā tad ir tagad ar tiem sniegiem? Kā tad tiekat no mājas ārā? Nu jā, tiek ir laukā. Kur tad tu paliksi vienu vecu, tam tu dzīvo tajā mājā. Jauno nav nu vienu. Sazvanu un pied atbrauc un iztīrī. Tā nav, ka nebrauc, ka pasaka ar atbrauc. Pārāk ziļš jau nav, līdz ceļiem jau, un tad sekls sniegs. Kā ar sniega tīrīšanu? Nu, pirmā reize. Bet tikt jau var. Ja veselība ir, izbrist var ārā pats kājām. Man 19. Vedīs jērasprom, tad jābūt tīram ceļam noteikti. Es jau te pieteicu tā sacīt. Un būs ar apsolīja? Nu, teicu, ka tīrīšot. Ceļu fonda līdzekļi, no kuriem pašvaldība var veikt ceļu uzturēšanu, šogad ir samazināti četrkārtīgi. Tāpēc jau domājot par ziemu, madonieši ir taupījuši vasarā, mazā greiderējot, kas, lai arī pasliktina ceļa kvalitāti, ļauj vairāk tīrīt ziemā. Intensīvās snikšanas laikā pašvaldībai talkā nāk arī vietējie zemnieki, kuru rīcībā sniega lāpstas. Jānis Lūsis par padarīto samaksu negaida. Grūtā brīdī ir no tīras sirds jāpalīdz, uzskata zemnieks. Lielums vairums tikai pensionāri. Es apbraukāju tagad pirmam kārtām, pēc tam jau citi ceļi ir. Jāpalīdz pensionāriem. Pārējie jau paši tiks ar lāpsām, lai roka. Kur tad tās attālākās vietas, cik tālu ir bijušas no centra? Nu, tas ir kādu kilometru 20. Bet tālākais, ja pārējais jau, jau lielu darbu prasa tādas iztīrīšana tieši pie mājām klāt, jo tur visu laiku jāgrozās, jāšķirbas laiks aiziet liels. Madonas pilsētā īpašuma uzturēšanas nodaļas vīri šodien strādā jau no 3 rītā. Vispirms tiek tīrītas centrālās ielas, lai nodrošinātu sabiedriskā transporta plūsmu, taču, ja snikšana nebitēsies, būs jāuzsāk sniega izvešana. Pilsētā pats par sevi ir diezgan labi iztīrīts un sakopts, jo Madonas īpašuma uzturēšanas nodaļā ir tik daudz tehnikas, ka nevarētu sūdzēties, ka mēs netiktu ar to galā, tikai nu, ir tas, ka cilvēki tiek pastiprināti, nodarbināti, strādā apmēram 12 stundas pa dienu, jo nu, tas sniega daudzums, kas nokrīt, ir pamatīgi daudz. Vienīgā problēma, kas var sākties, tas ir sniega novietošana kaut kur, jo, kā tas ir redzams, jau pa ceļa malām ir tik daudz sniega, ka tūlīt pat nebūs viņu kur stumt. Kopumā situācija Madonas novada pašvaldība neuzskata par dramatisku. Katrā pagastā strādā vairākas tehnikas vienības, vien jābūt nedaudz pacietīgiem laika ziņā. Nu, vai te tagad ir laukos trāki ar tiem sniegiem? Nē, tas ir ziemas prieks. Jā, ziemā sniegu vajag. Kas tā pa ziemu, ka lietas līst? Viss tiek aktīvi darīts, viss dienesti strādā. Un pirmā kārtām tiek tīrīts ceļš, pa kuru tiek vesti skolēni uz skolām. Tas ir pats galvenais, kas mums ir jāizdara un pats pirmais darbs. Nu, tad tālāk tīrīt lielākie ceļi un tālāk pa svarīguma kategorijām. Arī valsts nozīmes autoceļi Madonas novadā ir iztīrīti. Bērzaunes pagastā teica, lai sniegputeņi nebiedē slēpotājus ceļi arī uz Gaiziņkalnu ir iztīrīti.